Christmas and a Happy New Year! Tieši tā, kā Jānis, un tā kā tuvojas Ziemassvētki, mēs varam arī piedāvāt... Jānis tuvojas. Ziemassvētki tuvojas, nevis Jānis, bet ne. Ziemassvētki Mēs varētu arī piedāvāt kaut ko tādu, ko var ielikt zeķē, gaidot Ziemassvētkus, kas ir ļoti labi. Ja jums vajag kaut kādu sīkumu, tur loterijai skolas vai kolēģim, tad mēs tagad piedāvāsim pēc mūsu domām tādas sīkumiņas, ko mēs paši gribētu saņemt, un arī paši noteikti gribētu dāvināt. Jā. Tad sāksim ar lietu numur 1. Kas man ir? Galvas mežģītis! Man ir jautra ballīšu spēle. Un, lai visiem, kuri domā aizspriedumainiem, ka kaut ko nevar ielikt zeķē, mēs esam pārbaudījuši un testējuši, ja kurš no šiem objektiem ievietojas zeķē. Jā. Izņemot šo. Nē, šis ieiet, jo viņi izņemā no epuvām. Nu tad taisnība, jā. Tātad galvas mežģītis, tas ir, visi ir darījuši, visi zina apmēram, tie ir tādi sīkumiņi, kur kaut kas ir samežģīts kopā, jādabum vaļā, jāsliek kopā. Viegli paņemt uzdāvināt, nav tik viegli atrisināt, bet jebkurā gadījumā ļoti jauka maz dāvaniņa. Nu šī jau būs nedaudz lielāka dāvaniņa, bet nu, es esmu, tā teikt, fanāts šīs spēles, un es noteikti priecātos viņu saņemt, un, protams, tā ir pa mazu dāvanu, lai Ziemassvētkos dāvinātu, bet, piemēram, tāds gaidīšanas svētku noskaņai uzlabošana šī noteikti īstā spēle. Jā, ejam tālāk. Numur 2 man ir Story Cubes. Tie ir tādi mazi metamie kauliņi, kurus izmet, un spēlētājiem jācenšas izveidot stāstu no visiem, kas ir uzzīmēts uz tiem kauliņiem. To var spēlēt gan mazi, gan lieli. Lielākais pluss tai spēlē ir tas, ka tur nav īsti uzvarētājs, nav zaudētājs. Mērķis ir vienkārši, lai visiem ir jauki. Es izvēlējos atkal mazu galdu spēlīti, kas ir kā bērnu spēle, bet pieaugušie viņi arī ietilpst šajā spēlē, viņiem ļoti patīk šī spēle. Tā kā viņa ir jautra, viņa ir uz ātrumu, atkal veiklību, līdzīgi kā iepriekšējā spēle, bet vienīgais, ka šī spēlīte būs nedaudz mazāk, vieglāk jau ceķē. Numur 3 man ir Hanabi. Nē, nu pastāst par savu pirmais. Tātad, mana spēle ir Rolling Story Cubes, kas ir ļoti laba spēle, kuru nav īsti neviens uzvarētājs, bet šī galvenokārt spēle labu laiku pavadīšanai. Tur uzmet visus kauliņus un te jau stāsts. That's what I said. Hanabi ir šī gada Špildes jārs, tā ir gada labākā spēles balva. Viņi dabūja šogad Vācijā tos balvu, un tā ir kooperatīvā spēle, kur visi spēlē kopā spēli. Var izspēlēt apmēram 30 minūtēs, 2 līdz 5 spēlētāji, un tas vismaz manā uzturē kaut kas tāds jauns un nebijis tās kooperatīvās spēles. Jā. Mēs šoreiz esam trāpījuši ap galvas mežģu kategorijā. Man ir tāds maziņš galvas mežģīts, ja to var tā nosaukt, kur ir tāda pamatnīte, no tās pamatnītes ir jāuztais klucīts, un tad jāsliek atkārt pamatnītē. Un to var sākt pat no 3-gadīgiem dāvināt, 3 gadi un uz augšu. Grūtākie līmeņi ir arī pieaugušiem, un jaunākie no 3 gadu var mēģināt to darīt. Jā. Tā kā es esmu lielāks, man arī patīk lielāks dāvans, un šis ir prāt meģis priekš lielākiem cilvēkiem. Bet, nu, kā tā oriģinālā versija, kā tu minēji, no 3 gadi, bet šo neieteikti 3-gadīgiem, jo viņi ir mazākām detaļām. Bet šis arī ir ļoti labs prāta meģis ar ļoti daudz variācijām. Jā. Un visbeidzot, atkal galvas meģis, tu tikko jau to drāp? Nē. Tātad man ir galvas meģis, Aleksandram vairs nav galvas meģis. Jā, man būs atkal spēle. Jā. Ir vesela tāda sērija, IQ, kur ir dažādi galvas meģģīši, kuros ir ļoti daudz uzdevumu, teiksim, ir 120 dažādi uzdevumi. Viņi ir ļoti mobīli, viegli aizvar ciet, visi detaļas saliek iekšā, viegli paņemt līdzi, un vieglākie līmeņi ir 6-gadīgiem, 7-gadīgiem, 8-gadīgiem, ko ņemties, un grūtākie ir pat tādi, kuri tur, nu, pieaugušie var netikt galā. Man būs galda spēle Koridors, mēs visi viņam zinām, bet šī ir jaunā izskatā, jaunā formātā, un viņš sauc Koridor Pocket, un viņš ir patiešām, tā teikt, kabats versija, viņi ļoti viegli kompakti pārnēsāt, un arī ļoti labs, ko varētu ielikt zeķē pārbaudīt. Nu, tas apmēram viss. Paldies, priecīgs Ziemassvētkus! Priecīgs Ziemassvētkus!